Eiropas parlamenta vēlēšanas jau pavisam drīz. Latvijā tās notiks 8. jūnijā un no mūsu valsts Eiropas parlamentā tiks ievēlēti 9 deputāti. No pašreizējiem 8 Eiropas parlamenta deputātiem, kas šajā sasaukumā pārstāvē Latviju, nekandidē 2. Viens no viņiem ir Andris Ameriks no Gods kalpot Rīgai. Viņu šorīt arī esam aicinājuši uz interviju. Labrīt! Labrīt! Jā, mēs tikko dzirdējām arī šos provizoriskos vēlēšanu rezultāts mūsu kaimiņu valstī Lietuvā un izskatās, ka uz otro kārtu tad Nausēda un Šimonīte. Kas no tā mainīsies mums Latvijai attiecībās ar Lietuvu tajā kopējā kursā, jo diezgan laikam paredzam tie rezultāti vismaz pagaidām. Es domāju, ka Latvija nekas. Mums ir gan igauņi, gan lietuvieši tuvākie mūsu cīņbiedri. Un es teiktu, ka nu, mēs sekojam līdz, kas tur notiek. Bet nu, Lietuva ir tā, kur prezidenti vēl visu tautu. Nu, tas ir tā atšķirība. Un tas ir interesanti. Nu, šie dažādi demokrātijas formas, kas Latvijā mēs zinām, ka par to cīnās atsevišķi politiķi, tad nu, Lietuvā tas jau ir dzīvē realizēts. Un, kā mēs tikko dzirdējām, 59% vēlētāju aktivitāti. Ja par Eiropas parlamentu runājam, tad iepriekšējās vēlēšanās Latvijā tajās piedalījās tikai 33,5% balsstiesīgo, protams, ārkārtīgi zemes rādītājs toreiz. Kāda ir jūsu prognoze vai cerība? Nezinu, vai šogad tā aktivitāte varētu būt lielāka? Varbūt, ka varētu, jo visas iepriekšējās reizes bija piesaistītie tātad vēlēšana iecirkņi. Katram bija jāiet tikai tur, kur viņš bija deklarēts. Un mēs zinām, ka tas deklarētās vietas stipri nesakrīt ar reālo dzīves vietu. Ja varēs balsot katrā vēlēšana iecirknī vienalga, kurā vietā Latvijā, es domāju, ka tā cerība, ka tas nu, procents būs lielāks, nu, tā noteikti ir, bet ir jāsaprot, ka uz Eiropas parlamentu balsot liela interese nav. Vairāk ir interese par pašvaldībām, par mūsu pašu Saeimu. Nu, Eiropas parlaments ir kaut kur tālu un tā īsti nav saprotams. Nu, tātad vienīgais plus, ka mums ir iespēja balsot katrā iecirknī, kas varētu to tiem 33 varbūt nedaudz pieaugt. Jā, nu cerams, ka aktivitāte būs lielāka, bet nu gan jau kāds vēlētājs vērtē arī paveiktos darbus ar deputātiem tur. Nu tā vismaz viņi bieži saka, viņi reizēm saka, ka neiet uz vēlēšanām, jo nav vērts, jo netic vienkārši politiķiem. Vai ir kādi solījumi, ko devāt saviem vēlētājiem pirms 5 gadiem un ko šo gadu laikā tomēr nav izdevies realizēt? Nu, par tiem solījumiem ir tā, ka Eiropas, ja tagad tiec to Eiropas parlamentā ievēlēts, tad tu īsti tik Latviju pārstāvēt tiešā veidā nevar. Tur ir tās politiskās grupas un tad nav tādas Latvijas frakcijas Eiropas parlamentā. Parlamentā ir tur sociāldemokrāti, tautas partija, tur liberāļi un konservatori un tā tālāk. Un tad tur tajā grupā tev ir jācenšās aktualizēt savu tēmu. Un mēs zinām, ka pašlaik, tad, kad bija 8 deputāti, viņi praktiski visi sadalījušies pa dažādām frakcijām. Mums pat vienot kopīgu WhatsApp grupas nebija, lai mēs varētu sazināties. Vienīgais, kur tikāmies, bija lidost. Un nu, tad, kad tu soli, bez šaubām, es biju transporta jomā, jo es arī Rīgā darbojos, arī, teiksim, arī ostā biju. Un es biju transporta komitejas šis vicepriekšsēdētājs, kas varbūt man deva lielāku iespēju, bet tur es nokļuvu arī kā atbildīgais par Skandināviju. Tātad man bija visa, nu, teiksim, Skandināvija plus Baltijas valsts nu, tajā politiskajā formātā. Nu, tātad es mēģināju to, ko es varēju, teiksim, tos transporta jautājumus, kas, teiksim, bija aktuāli. Paldies Dievam, ka viņi sakrit gan Zviedriem, gan Dāņiem, gan mums. Tajā ziņā, nu, teiksim, varbūt man tie nu, tādi konkrētie solījumi, par kuriem es runāju transporta jomā, var būt daudz, kas realizējās. Par transportu runājot, protams, tāds viens lielais stāsts ir Rail Baltica projekts. Viens ir tas, kā mēs to redzam Latvijā. Kā to patiesībā redz Eiropas parlaments? Jo skaidrs, ka te ir bažas, vai tas neizvērtīsies par kārtējo bēdu stāstu mūsu valstī. Jā, varbūt jūs varat tīri tiešām no Eiropas parlamenta perspektīvas. Ko tur par šo projektu redz, runā, zina? Vai tās visas mūsu likstas ir tur arī zināmas? Tas projekts ir ļoti dzīvībai svarīgs Latvijai un visai Baltijai. Tikai par ko runā Eiropa, Eiropas komisija un Eiropas parlamentā, tas ir saistīts ar to, ka Eiropas, kā viņi saka, Eiropas nodokļu maksātāji ir gatavi maksāt par šo projektu kā tādu, kur viņš tiešām kā pamat trasi savieno Eiropu no Berlīnas līdz Helsinkiem un iet cauri arī Baltijas valstīm un Polijai. Un par to Eiropa ir gatava maksāt. Par visām ekstrām,
kur tur, teiksim, Lietuvā viņš savieno, piemēram, Kauņu ar Viļņu, vai Rīgā savieno tur lidostu vai vēl kaut ko, tas ir ekstras. Vispirms viņi saka, uzbūvējam pamat trasi, un tad, nu, ja mums pietiek nauda, ja jums vēl ir papildus nauda, tad būvējam viss, kas nāks. Mēs tā kā esam sākuši no otra gala, mēs būvējam to ekstru, bet tā pamat trasa praktiski neiet uz priekšu. Bet ja nav pamat trasas, nav arī tās galvenās idejas, nav drošības jautājums, kas šodien ir aktuāls, nav, teiksim, ekonomiskās prioritātes, kas būtu tieši tajā savienojumā, jo pēc būtības šobrīd noliktais laiks, 30. Gads, nu, viņš ir, es teiktu, stipri utopisks, ja mēs neķersimies pie pamata trases būvniecības. Tas, ka būs 5 pāļi Daugavā, nu, arī dzelzceļa tiltam arī otrā pusē ir vēl vecie no Pirmā pasaules kara pāļi, ja? Nu, tad tiltam abās pusēs būs, nu, kājām, kur perēt. Vai šī projekta gaita Latvijā ir apdraudēta? Es teiktu, ka lielā mērā ministri nāk un, teiksim, kāds ministrs negrib uzņemties atbildību, pateikt, ka mēs šodien īstenībā Salaspils nemaz tik tālu no Rīgas nav, un Briselē, piemēram, 4 centrālās stacijas, nevis viena. Bet būtiski, ko es gribu vēlreiz uzsvērt, ja, teiksim, šobrīd netiks mainīt attieksmi par to, ka galvenā trase, pamat trase ir tā, kas ir principiāli svarīga, tad īstenībā, nu, diez vai tai 30. Gadā mēs varēsim braukt uz to Berlīnu ar to ātrvilcienu. Ja runājam, protams, atkal tīri par šīm te vēlēšanām un par to, kā pēc tam tie procesi virzīsies, kā jūs teiktu, kurai partijai būtu jādod iespēju virzīt savu komisāru, tai, kur iegūs visvairāk balsu vēlēšanās? Es domāju, ka tur ir divas lietas, bet tas tā vienmēr bijis, ka premjers nozīmē komisāru, nevelti, teiksim, te tās rokādes notika arī vienotībā, jo tas, kas ir premjera partija, tā mēģina to darīt. Es teiktu, ka no otras puses ir arī partija, kas ir uzvarējusi, viņi var atrasties opozīcijā. Nu, tas reāli tā tad atkal uzliek no opozīcijas šādu komisāru. Es teiktu, ka te lielākais cīņa būs starp divām, manuprāt, būs starp esošo komisāru un, piemēram, Roberts Zīle, kas pārstāv Nacionālo apvienību un kurš ir arī jau 4 reizes ievēlēts Eiropa parlamentā ar lielu pieredzi. Es teiktu, ka, nu, tā lielākā cīņa mana prognoze būs starp šiem diviem. Vēl svarīgs jautājums, protams, ko no jau 9 deputātiem nākamajā sasaukumā, kas no Latvijas jāizvirza viņiem priekšplānā nākamajiem 5 gadiem tieši mūsu valsts interesēs, domājot par mūsu Latviju, par mūsu valsts attīstību? Vismaz izveidot savu WhatsApp grupu, lai mēs varētu savstarpēji tomēr ne tikai lidostā tikties, bet arī varbūt reizēm plaši, nu, tāds kopīgi apspriež šīs lietas. Bet es teiktu, ka šobrīd tās prioritātes, manuprāt, būs citas, jo ir skaidrs, ka zaļais kurs, par kur ļoti daudz runā, tiks mainīts, jo tad, kad pieņēma kursu, zaļo kursu 19. Gadā, tad Eiropai bija daudz naudas, un viņi, teiksim, savā labklājībā visi grib dzīvot no tīrā vidēs, elpot tīru gaisu, dzert ūdeni tīru. Tas visiem piekrita, bet tad nāca Covid, tad nāca Lielbritānijas izstāšanās un tagad karš un praktiski visa nauda, kas Eiropai papildus ir, Eiropas Savienībai kopumā, viņa aiziet uz Ukrainu. Un tātad šīs papildus naudas nav. Un tas nozīmē, ka arī tam zaļam kursam mēs nevaram tik daudz tās naudas piešķirt un tas ir diezgan ambiciozas lietas. Daudz, kas noteikti tiks mainīts, un tas ir arī atbildes uz to pašu Rail Baltic. Arī Rail Baltic projektam nebūs papildus naudas, jo šī papildus nauda šobrīd aiziet Ukrainai. Un kāpēc mums ir svarīgi šo mobilitāti, gan militāro, gan ekonomisko veidot, jo tāds papildus maciņ, kas agrāk bija, nu, ka pietrūk nav, tad piedeva vēl. Šodien nebūs, un zaļais kurs būs pirmais, manuprāt, ko šodien korektēs. Utopijas ir par to 35. Gadu par mašīnām tikai elektriskajām, kuras Eiropā ražos, jo tādu šie līdzekļi, visi miljardiem līdzekļi šobrīd aiziet, lai atbalstītu Ukrainu. Zinām, ka jūs pats šajās vēlēšanās nekandidēsiet. Ko darīsiet? Es gribu teikt tā, es vairāk kā 30 gadus esmu politikā, 2 reiz Saimā ievēlēts, 5 reiz domē, tagad Eiropa parlamentā, tas vairāk kā 30 gadu. Es vismaz 2 gadus gribu paņemt pauzi,
lai saprastu, nu, kā teikt, šodien jauna paudze viņi cīnās par varu un cīnās par savu ietekmi. Pašvaldību vēlēšanās noteikti nekandidēšu. Es šos divus gadus ir pauze, ja es jutīšu, ka man tas paliek par nu, teiksim, garlaicīgi, tad varbūt es meklēšu risinājumus uz nākošo Saeimu pēc diviem gadiem. Bet divu gadu es būšu ārpus politikas. Būsiet ārpus politikas, bet kopumā tādā Eiropas līmenī, kā jums šķiet, kas nākamajos gados ir gaidāms populisma vilnis? Es domāju, ka radikālisma vilnis, jo bez arī šīm problēmām ekonomiskām ir, mēs to tagad redzam saistību arī ar šiem migrantiem un tas, kas skar varbūt vairāk tā dienvidu pusi. Es teiktu, ka Eiropā šobrīd gaidāms ir tāds radikālisma vilnis, bezkompromisa cīņa par savām interesēm. To rāda arī tas, ka katram varbūt šodien savs krekls ir tuvāks un īstenībā noturēt to Eiropas vienotību nebūtu nav tik vienkārši, kad visa nauda, praktiski papildus nauda, aiziet Ukrainas atbalstā. Un to dažas valsts pilnīgi atbalsta, dažām tas nešķiet pareizi, jo ir daudz un dažādu vēlēšanu radikālismas ar Eiropas parlamentā, nu, teiksim, tāda galēja labēja, galēja kreisie, Es teiktu, ka viņi varētu gūt diezgan lielu pārsvaru. Mēs to redzam Francijā, mēs to redzam Vācijā šobrīd. Mm-hmm. Nu, viena alternatīvā Vācija, kas ir vispār arī līdzīga pret Eiropas Savienību. Mēs redzam to Franciju ar Le Pen šo te kustību, kura ir vislielākais atbalsts šobrīd. Īstenībā tas ir lielākais risks, kas varētu apdraudēt nu, tādu kopīgu Eiropas lēmumu pieņemšanu. Ursula von der Leyen paliks savā matā? Ursula von der Leyen, es teiktu, viņa grib palikt, bet ir jāsaprot to, ka arī uz iepriekšējām vēlēšanām tie kandidāti, kas tika izvirzīti sākotnēji, neviens neieguva amatu. Ursula von der Leyen kļuva kā kompromisa figūra nākotajās vēlēšanās, kad visi pārējie bija izgāzušies kandidāti. Es teiktu, man ir prognoze tāda, ka šodienas kandidāti, kuri tiek nominēti, Ursula von der Leyen no Tautas partijas, no sociāldemokrātiem, tur komisārs no Luksemburgas, sociālo lietu, tās ir pagaidām, tad, kad būs šie radikālie spārni, tad, kad būs reāli, tieksim, redzams Eiropas parlamenta sastāvs, es teiktu, ka tad tikai sāksies nopietna diskusija, kurš var iegūt vairākumu Eiropas parlamentā tieši kā pieredzējis vai, teiksim, apvienojošs kandidāts, nevis tikai viens partijs. Tad arī noteikti to varēsim vērtēt plašāk. Paldies arī par sarunu. Paldies, ka atnācāt.